Sveiki! Šodien jūs Valmieras stikla šķiedrā uzņemšu es, Indra. Dodamies! Šodien esam tekstila ražotnē, vietā, kur es strādāju. Esmu aušanas operātāra un esmu jau šeit 3 gadus. Sanāksmes ar kolēģiem notiek katras maiņas sākumā. Vai tas ir īsi pirms 6 no rīta, vai īsi pirms 6 vakarā. Izrunājam visu svarīgāko un aktuālo, kas maiņas laikā jāzina. Kopumā uzņēmumā ir 9 ražošanas nodaļas, kas stikla šķiedras pavadienam palīdz pārvērsties dažādos gala produktos. Austuves nodaļā kopā esam 152 darbinieki. Vienā maiņā strādā 15 aušanas operatori, un katram no viņiem atbildībā ir no 14 līdz 18 stēlēm. Kopā nodaļā ir 170 stēles. Visvairāk es novērtēju Valmieras stikla šķiedrā strādājot izaugsmes iespējas. Varu pieminēt kā piemēra pati sevi. Es sāku kā aušanas operātore, un šobrīd esmu vecāka aušanas operātore. Manas apmācības nodrošināja mūsu darba vietu. Vēl viena lietiņa, ko es ļoti novērtēju strādājot Valmieras stikla šķiedrā, ir tas, ka mums grafiku dod uz gadu. Tas nozīmē, ka tu vari ieplānot savas brīvdienas un, protams, arī ikgadējo atvaļinājumu. Algas dienas mums ir noteiktos datumos. Ja gadījumā datumiņš iekrīt kādā no brīvdienām, attiecīgi aldziņa tiek izmaksāta dienu iepriekš. Pašai man gan līdz šim nav noderējis, bet mūsu darba vieta piedāvā veselības apdrošināšanu, kas ir patiesībā ļoti svarīga, un ne visas darba vietas var nodrošināt ar šo, jo tu nekad nevari zināt, kas ar tevi notiks rīt. Visvairāk man patīk kolēģi. Ar viņiem sastrādāties, jo šis tomēr ir komandas darbs un ir svarīgi, kad ir visi par vienu un viens par visiem. Nodaļā darbojas vairāk meistaru palīgi, kur ikdienas darbi iet roku rokā ar aušanas operatoriem. Šī ir vairāk kā darba vieta. Tā ir vieta izaugsmei un jaunām iespējām. Tiekamies Valmieras stikla šķiedrā, vietā, kur ražojam neticamo.